Nu, ko mēs vēl tādā? Pagāj, tur, kur... Jā. Tur, kur frizētava arī bija kafēnē. Tur, kur frizētava. Jā, mēs tur ar konditoriju. Gājam uz baznīcu, un atpakaļ vienmēr iebraucam baznīcu. Uz baznīcu te agrāk bija kafēnīca. A tagad, kas tu te ir? Arī bazars. Arī konditorija. 100 gadi nav būts. Ha? Jā. Magona. Šitas jau humpalas. Nu. Aha. Nē, nu, blin, nu, īstenībā malačas iguļu bieži. Nu, bet, nu, iguļu jau mazā šveids, tas jau tāds, zinieties, Latvijas lepnums viens no, lai kāds cita pilsēta neapvainojās. Jā. Nu, ko iesim uz Jāņu tirku? O, velo riba. Ļauni un lietot velosipēdi. Čau, čau, esam ar pastos, ko jūs tur daraties? Čau.